Pēcspēles intervija ar Rīgas-Dinamo spēlētāju Oskaru Batņu. Oskaru, laikam, pirmā kārtā paldies par lielisku, gandrīz lielisku aizvadītu spēli. Pašās beigās papildu laikā tomēr zaudējums, bet kā bija spēlēt pret Austrumu konferences līdzeriem šovakar arēnā? Bija forši, neko darīt. Sāpīgs zaudējums beigās, bet neko jāgatavojas nākošajai spēlē un jācerās būt divi punkti nākošajai spēlē. Kas bija tas svarīgākais, uz ko gatavojāties šodien pret Autavu? Galvenais bija aktīvi spēlēt, neļaut viņiem elpot. Varbūt pirmajā periodā nesanāca tik labi, bet pēc tam otrajā, trešajā piespiedām savu spēli. Jā, kā jau teicu, beigās viņš neveiksmīga situācija sanāca. Tā kā, ceturtdien pret Magnitogorsku, sagaidīsim viņus kārtīgi arēnā. Protams. Paldies, Oskars Batņu, šovakar priekš Rīgas-Dinamo līdzinājiem pēcspēles interviju. Ar līdzinājiem tiekamies ceturtdien, 17. janvārī, kad šeit viesosies Magnitka, Metalurgs no Magnitogorskas, un aicinām līdzinājus jau no 4 dienām pie BI ziedot asinis, izglābt dzīvību, saņemt biļeti un atbalstīt Rīgas-Dinamo. Paldies šovakar visiem un patīkamu vakaru.